draugi, aicinu jūs uz Arsta Rūlsmirus koncertiem Skatu punkti. 6. maijā Liepājā, koncertzālē Lielais dzintars. 13. maijā Cēsīs Vidzemes koncertzālē. Izpildīsim dziesmas no albumiem Skatu punkti un Pie zemes, kā arī spilgtākās kompozīcijas no Gustavo repertuāra. Biļetes iegādājamas Aula LV. Atbalsta Radio SVH. Tiekamies 6. maijā Liepājā un 13. maijā Cēsīs.